Līdz Krievijas iebrukumam Ukrainā Aldis bija vienkārši omulīgs pensionārs, kurš mierīgi baudīja vecumdienas un nodarbojās ar saviem hobijiem. Bet 2022. Gada 24. Februārī arī viņa dzīvē miers beidzās. Tas uzrāva kājās, ja? Tas likās un imreāli vārīties. Redzot, kad ops ir bišķi pa pieskari, ja? Man vedekli teica, opi, ko tu trako? Redz, kur tavos draugos cilvēki strādā kaut ko reāli. Ja? Tā Aldis pievienojās tavu draugu sveču lējēju darbnīcai. Pagājušā gada pavasarī, kad sveces frontē vairs nebija tik nepieciešamas, Aldis un viņa sveču lējēji pārprofilējās par tīklu pinējiem. Tīkli, ko mēs pinam, mums ir konkrēti pasūtījumi no konkrētām karaspēka daļām. No Alda vadītās darbnīcas jau 2741 kvadrātmetrs tīklu nonācis frontē un sargā Ukrainas aizstāvju dzīvības. Savukārt, Ziedot LV birojā katru mēnesi kāda kundze atstāja aploksnīti ar savu pensijas piemaksu 20 līdz 40 eiro un šokolādes tāfelīti vai kafijas paciņu Ukrainas aizstāvjiem. Un tā pa dažiem eiro, pa tīklam, pa automašīnai, pa drēbju kārtai – kopā esam atbalstījuši Ukrainu par vismaz 608 miljoniem eiro. No šīs summas lielāko tiesu veido Latvijas aizsardzības sektors sniegtais militārais atbalsts – 370 miljonu eiro. Šeit vēl jāpieskaita 13,8 miljonu eiro, ko iedzīvotāji saziedojuši Ziedot LV kampaņā Latvijā ražotās militārās preces Ukrainai. Un vēl 8,3 miljoni, ko Latvijas uzņēmēji sarūpējuši caur fondu uzņēmēju mieram, un vairāk nekā 2000 automašīnas, ko Ukrainas aizstāvjiem ar brīvprātīgo šoferu palīdzību nogādājis biedrības agendum Twitter konvojs. Nu, faktiski jau no paša sākuma visu laiku ir tāda sajūta, ka 2-3 mēneši, un tad tas viss beigsies un apsīks, bet jā, nu, jau tu līdz 2 gadi. Dīvainā kārtā joprojām viss notiek. Mūsu uzņēmējs un viss, kas no mūsu biznesa kopienas atbalsta Ukrainu, mums ir tikai vienīga apņēmība turpināt. Humanā palīdzība 43,1 miljonus eiro. Šeit ieskaitīti gan valdības atvēlētie vairāk nekā 2,7 miljonu eiro Ukrainas valdības palīdzības lūgumiem, medicīnas ierīces tehnika un medikamenti, gan valsts policijas robežsardzes un valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta ziedotais aprīkojums. Latvijas sabiedrība 2,2 miljonus eiro saziedojusi Ziedot LV kampaņās medicīnas precēm. Aptuveni tikpat vērtas kravas Ukrainā nogādājis fonds uzņēmēju mieram, kas papildus vēl ar 0,7 miljoniem eiro atbalstījis Ukrainas slimnīcas. Un vēl vairāk nekā 370 humānās palīdzības kravas dažādiem Ukrainas apgabaliem piegādājušas nevalstiskās organizācijas sadarbībā ar Ārlietu ministriju. Cilvēka atsaucība tiešām ir liela. Ja mēs skatāmies, ka kara sākumā tās summas bija lielākas un tās iespējas cilvēkiem bija lielākas, tad šobrīd tās summas varbūt ir samazinājušās, bet cilvēka atsaucība nav samazinājusies. Palīdzība bēgļiem bijusi vismaz 141,6 miljoni eiro. Te ietilpst gan bēgļu atbalsta plānā atvēlētie 102 miljoni eiro, gan Latvijas valsts maksātie pabalsti bēgļu ģimenēm. Latvijas iedzīvotāji bēgļu vajadzībām saziedojuši 2,5 miljonus eiro portālā Ziedot LV, tāpat nodrošinājuši mājokļus un brīvprātīgo palīdzību. Ukrainas attīstības programmām 6,7 miljoni eiro. Šo summu lielākoties veido ministriju sadarbības programmas ar Ukrainas reģioniem, īpaši Černihevas apgabalu. Savukārt iedzīvotāji Ukrainas attīstības programmām saziedojuši 6888 eiro portālā Ziedot LV komunikācijas sistēmu atjaunošanai un skolu autobusiem. Un vēl 24,5 miljonus eiro Latvijas valsts iemaksājusi dažādās starptautiskās institūcijās Ukrainas atbalstam – Eiropas miera mehānisms, Starptautiskā rekonstrukcijas un attīstības banka un citi. No valsts puses atbalsts turpināsies, ir apstiprināts šis te bēgļu uzņemšanas plāns, bet liels akcents šajā gadā 2024. Būs uz šeit Latvijā esošo Ukraiņu integrācijas procesu, ir finansējums latviešu valodas mācībām Ukraiņiem. Bet visdārgākā ir tā palīdzība, ko naudas izteiksmē novērtēt gluži vienkārši nav iespējams. Piemēram, bērnu gatavoties sūtījumi. Mēs tīklu komplektējam ar lelītēm, ukraiņi viņus sauc pa motankām, kas mēs sūtam uz fronti vīriem, lai sielda vīriem sirsniņu. Lelītes ukraiņi pat ir redzēts, ja, tik tu kā talismanus nesā, ja, pie formas tērpiem.
Te jau visas aptaujātās organizācijas atzīst, karam ielikstot ziedotāju un brīvprātīgo aktivitāte mainījusies, bet vienlaikus visi pārliecināti. Tie, kuri vēl joprojām turpina atbalstīt Ukrainu, turpinās to darīt līdz pat uzvarai. Ģirds Zvirbulis, Ivans Milovs, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.